Eiropas parlamenta vēlēšanas Eiropas Savienības dalību valstīs notiek no 6. līdz 9. jūnijam. Vēlēšanas Latvijā notiek tātad šodien, 8. jūnijā, un sarakstus pieteikušas 16 partijas. Nākamā Eiropas parlamenta sastāvā Latvijai būs 9 deputātu vietas pašreizējo 8 vietā. Uz interviju šajā rītā mums pievienojas Rīgas Stradiņu universitātes profesora politoloģi Ilga Kreitus un Latvijas universitātes profesors politologs Jūris Rozenvalds. Labrīt. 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 Nu, atceramies lūdzu, ja ka šodien vēl ir tā pēdējā dien, kad spēkā ir aģitācijas aizliegums. Un tomēr, parunāt gribam. Nenosauksim. Centīsimies ļoti. Paldies. Jā, ja runājamies tad par šo priekšvēlēšanu laiku Latvijā. Kādas secinājumus jūs esat līdz šim izdarījuši? Kas ir tas, kas nu, visspēcīgāk ir palicis atmiņā no partiju piedāvājumu? Ko tad tas piedāvā? Un cik spēcīgi kandidāti ir šajos sarakstos? Nu, pirmais, ko mēs secinājām, ka atšķirībā no Saeimas vēlēšanām, šeit pirmajos numuros ir tikai viens ar vidējo izglītību. To mans kolēģis ir atšifrējis, jā. Tā kā šī ziņā tas pirmais, kā saka, pirmā līnija ir kvalitatīvāka, nekā mēs skatījām uz Saeimas vēlēšanu, tur bija pamatskolas izglītība un tam līdzīgi. Tas ir viens tāds pozitīvais moments. Otra lieta, es gribētu teikt, ka nekādu tādu īpašu pārsteigumu priekšvēlēšanu laikā nebija, bet partijas dalījās, viena šķautne bija zaļā politika, jā, kur mēs ļoti skaidri redzējām jā un nē, jā, kur sadalījās šādā veidā, un tur nu pašiem tagad vēlētājiem jāskatās, jāatcerās, ko teica tie, kas bija studijā, kas runāja, kādus deva pamatojumus, jā, ka varbūt izšķiršanās jautājums. Tā bija tāda robeža šķirtne, un otra smagāka robeža šķirtne, man šķiet, mazliet arī iezīmējās pa tādu Latvijas jautājumu, kā Rail Baltic un tā vieta vispārībā ne tikai, jo tas nav tikai Latvijas projekts, tas ir arī Eiropas projekts, tā ir Eiropas nauda, jā, ka tur arī šie viedokļi bija tādi samērā krasi no tā, kad viss būs kārtībā, viss lieliski, viss notiek, līdz tam, kad mēs nu, Rīgā nekad to Rail Baltic neieraudzīsim, jā, te ar skatāties, tā tad cilvēki vērtēja, man tā iekrita šīs divas lietas spēcīgāk acīs, es domāju, ka kolēģim arī būs ko papildināt, jā. Jā, es domāju, ka var piekrist tam, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas ir nu, pirmkārtam līderu vēlēšanas. Mm. Te nav jāsaka, nu redziet, kas saka, ideoloģiskās atšķirības, jo daudz lietas, ja mēs runājam par Eiropas parlamentu, ir ļoti līdzīgas, pat ļoti atšķirīgām citādi partijām. Ja? Bet es gan gribētu minēt saistībā ar šīm vēlēšanām vēl viens šķirtni, kas manuprāt ir būtiski un kas iezīmē, un tas neapšaubami ir jautājums par drošību un šajā sakarā par karu Ukrainā. Un te ļoti skaidri nodalās ir vairāki saraksti, kuri nu, tā kā mēģina tēlot Kaķi Leopoldu un saka, nu mieru vajag, mieru, jā, un kas saka, sarunas vajag, kas nu, pašreizajā situācija noteikti nozīmē netiešu agresoru atbalstu. Ja? Bet citas tomēr pietiekami ieņem skaidru pozīciju, un tā ir ļoti būtiska robežšķirtne. Un kas attiec uz zaļo kursu, es gribētu atzīmēt tādu būtisku atšķirību šajās vēlēšanās, kas ir no iepriekšējā vēlēšanas, kā jūs atceraties, ļoti daudz, pat lielākā daļa bija lielā jūsmā par zaļo kursu, tāpēc, ka nezināju, kas tas ir. Ja? Un pašreiz es tomēr gribētu teikt, ka nu, nāk virsū realitāte, nāk arī tās, var teikt, zaļā kursa izpausmes, kas, nu, parāda, diemžēl, kas notiek arī Eiropas Savienībā bieži vien, ka ir tādi politiskie projekti. Nu, ir, kas saka, politiskā nostādne, jā, un tad mēs ejam uz priekšu, un šajā ziņā, nu, tie klasiskais piemērs, kas daudzreiz tika minēts arī priekšvēlēšana debatēs, jā, par elektroautobusiem Latgalē, jā, kur vienu, jā, ziemā jānoliek malā, lai citi kaut vai varētu grabēt pa tiem sliktiem ceļiem, jā. Es domāju, ka es negribētu teikt, ka piedāvājumi šajās vēlēšanās ir vai par vai pret, bet tas, ka kaut kas ir bišķi jāmaina un jābūt, kas saka, šajā ziņā tādiem pragmatiskiem, ja? Un tie argumenti arī, kas bieži vien izskan, saka, nu jā, nu mēs neesam tomēr vairāk kā puse pasaules, ja? Un līdz ar to nu, mēs nevaram radikāli visu izmainīt, tāpēc no vienas puses jābūt šim kursam, ko izvēlēs Eiropas Savienība, bet no otras puses jābūt, nu, kas saka, vienmēr veselīgai mazliet skepsei un saprātam to īstenojot. Tas ir ļoti svarīgi. Jā, es gribēju piebilst vēl vienu lietu, kad skaidroju šo
attiecībā par arī pa agresoru vai neagresoru, ir ļoti mainījies tas izkopta valoda, nesaucot lietas tiešā vārdā. Tieši tā kā Rozenvalda kungs teica, neviens jau neteica, ka mēs aizstāvam Krieviju, atrada ceļu kādā, un tas parāda arī uz zinām valodas izkoptību. Politiķu starpā. Un runājot par to pretišķīgo, cik nu katrs ir atšķirīgs vai neatšķirīgs, mēs loģiski nevienu nesauksim, bet nu atšķiriet atpakaļ mazliet atmiņā tās debatas, ko jūs redzējāt, tīpaši pēdējo līderu debatas šeit pie jums Latvijas televīzijā, un paskatāties, kuri politiķi ar kuriem tā draudzīgi koķetēja, runāja, smaidīja, ja? Nu tad izvērtējiet paši, vai viņi ir naidinieki viens otram, vai viņi ir labi kolēģi Eiropas parlamentā, tikai šeit Latvijā, kā saka, tā varbūt ir tas efekts. Jā, bet es gribētu teikt, kas ir ļoti svarīgi un kas ir pozitīva iezīme šīm arī priekšvēlēšanu debatēm, ja? Ka mums ir skaidri jāsaprot, ka bieži vien tās līnijas, kur, nu kā saka, šito nu nemūžām nekad, ja? Ir citādi parādās. Mm-hmm. Es saprotu vēl, kā nacionālajās vēlēšanās, ja tur nu, Bet tu padzēšās tās līnijas jā, nedaudz. Jā, bet šeit padzēšās tāpēc, ka tik tiešām, ja mēs nopietni uzsveram to, ka šie ievēlētie 9 deputātiem jāstāv par Latviju. Mm-hmm. Ja? Nu, tad tādā gadījumā varbūt šīm atšķirībām bieži vien, it īpaši, ja mēs paskatāmies, robežu jautājums, migrācijas jautājums, nu, faktiski visiem nopietniem sarakstiem ir, ja? Vai drošības jautājums. Tur mēs redzam, ka tās pamatlīnijās daudz, kas sakrīt, protams, būs vienmēr atšķirības, ja? Arī atkarībā no piederības dažādām politiskām grupām. Jā, starp citu, noteikti arī mēs gribējām tieši jautāt, jo nu, ir politiskie spēki, kas vēl, teiksim, nav definējuši, kurā politiskajā grupā viņi vispār vēlētos darboties Eiropas parlamentā. Nu, vēl viens virziens ir veidot savu politisko grupu, cik vispār ir reāli. 23 Eiropas parlamenta deputāti no vismaz ceturtdaļas, man liekas, valstīm lūdzu uz priekšu. Jā. It kā reāli ir. Jā, nav problēma, tikai organizē to. Jā, bet es nedomāju, ka Latvijas deputātiem šiem deviņiem deputātiem un kādai daļai no viņiem būtu jāorganizē kaut kāda sava jauna grupa, jāsāk no nulles, ja? Bet mēs jau redzējām tādas interesantas gājienas. Man šķiet, ka vienam otram vispār nav skaidrs, ar ko kuras grupas Eiropa parlamentā nodarbojās, lai man piedod viens otrs pirmais numurs sarakstā, bet arī bija tāds skaists piedāvājums, kad viens teica, es gribu pie tevis, otrs atbildēja, es tevi neņēmu. Tādi interesanti momenti bija, un tad rodās jautājums, nu, kāpēc neņēmis, tāpēc, ka mēs kādreiz valdībā ar tevi kopā strīdējāmies, un tu man neņēmi valdībā, vai es tev neņemšu kaut kādas ideoloģijas dēļ. Nu, šeit ir šis jautājums arī pa sastrādāšanos. Ir vēl viena lieta, ko es gribētu teikt arī vispār vēlētājiem, ka tas, ka varbūt Latvijā pretēji vērtētu politisko spēku pārstāvi, kas ir iekļuvuši Eiropas parlamentā, tur sastrādājās, tas nenozīmē, ka viņi ir kļuvuši viens vai otrs par Latvijas valsts nodevējiem. Jo tomēr tā ir tā ideja un tā doma, ko Rozenvalds teica, ka tevi no Eiropas puses jāskatās uz Latviju, nevis kurš kurā valodā runā vai kurš ko kādā veidā dara vai kādu. Tas tam skatījumam jābūt. Ir tur tā slavenā WhatsApp grupa beidzot būs izveidot Latvijas Eiropa parlamenta deputātiem. Kā izveidos, tā izjukstīties. Es domāju, ka Dievs dod, lai izveidotu un lai komunicētu, jo redziet, ir dažas labas tradīcijas, kuras jāturpina. Ja bieži vien saka, nu, ko tad tie 9 cilvēki var, vai 8, kā iepriekš bija, vai 9, ja? Bet mums jāņem vērā arī to, ka ja salīdzina dažādu valstu deputātu grupas, tad Latvija ir starp pirmrindniekiem. Tur arī Portugāle, tur Somija, Čehija un arī Latvija. Un šajā ziņā mēs esam kā grupa. Priekšā, piemēram, Igaunijai un Lietuvai, un es domāju, šajā ziņā to ir jāturpina un jāveicina, teiksim, sadarbību un varbūt iespējas tās Latvijas intereses bīdīt caur dažādām politiskām grupām. Bet starp citu, kurai tad jūs arī prognozējat pārsvaru Eiropas parlamentā? Šobrīd šeit ir grūti teikt, jo redziet, man liekas, ka no vienas puses visu laiku mums jau ilgāku laiku baida ar to, ka, nu, lūk, nāks galēji labējie. Nu, man liekas, varbūt tas nu, nav tik briesmīgi, kā prognozē, jo kaut vai pastēties uz Nīderlandi, kur ir nacionālajās vēlēšanās Vildersa partija bija līderos, tagad tā ir otrajā vietā, un tādi kreisie, nu, tādi mērenie kreisie ir priekšā, tāpēc, nu, es domāju, nu, dzīvosim, redzēsim, bet izskatās, jā, ka tā ir tās prognozes, pesimistiskās mazliet prognozes par to, ka galē labēji varētu
nekļūt par lielāku grupu, ne, tas visdrīzāk nedraud, paliks tie paši, bet proporcionāli viņiem varētu būt vismaz prognoz tāds vietu skaits, kas ļautu dažos gadījumos šo to bloķēt. Ja? Jā, cerēsim, ka tas tā nenotiek. Es izteiktu prognozi tādu, kad vēlētājs ir vairāk polarizējies uz vienu un uz otru pusi, un kā zaudētājos šoreiz skaitliskā ziņā var būt tas centrs, tas liberālais centrs, kas bija, un skatīsimies, kas būs ar Tautas partijas grupu. Jā. Tas ir jākur arī mums no mūsu pārstāvju darbojušies, ir vairāk deputāti, un ka var aiziet uz šiem polarizētajiem tādiem flangiem, jā, un tā darbos ļoti liela nozīme, kurš no mūsējiem strādās, kurā šī flanga daļā, un kā atrast to kopsaucēju, tur būs jautājums gan par zaļo politiku attieksmi, tur būs jautājums par migrāciju attieksmi, ja? Tur būs tādi, kas var nu, tādu signālu dot, ka nebūs tik vienkārši, un ka nevarēs tā ar vairākumu, ka liberālais vidus ar vairākumu varēs tās malas nolikt pie vietas. Jā, bet tai pašā laikā ir vēl viena tāda nu, laba ziņa, kā to, ja mēs paskatāmies uz to pašu to galēju labējo nometni, tad mēs redzam, ka, kā teiksim, Marie Le Penas vadītā Nacionālā fronte, ja, ir norobežojusies no Alternative für Deutschland. Tāpēc, ka divi vadošie kandidāti, viens tur atklāts, ka sadarbojies ar Krieviju, cits ar Ķīnu, un tas man liekas arī, nu, arī ļoti daudziem nepatīk. Tāpēc, nu, šajā ziņā redzēsim, bet patiešām šeit līdzdalība dažādās grupās, kā Kreicus kundze teica, manuprāt, ir ļoti būtiska, lai caur to mēģināt iespēju robežās ietekmēt. Es vēl gribētu atgriezties nedaudz atpakaļ. Šodien mums tā tad ir jādodas pie balsošanas urnām, lai izdarītu to savu pareizo izvēli. Kā jūs pētot gan programmas, partiju programmas, gan arī, protams, klausoties debates vērtēji, cik reāli vispār ir politiķu solījumi? Vai arī cik atrauti no realitātes, kas ir jārisina varbūt lokāli, Latvijas līmenī? Sāku smieties. Man uzjautināja tas, ka jūs kolēģi pēdējā diskusijā, pēdējais jautājums no mētenības bija, vai politiķi runā taisnību. Jā. Jā? Un kā tur sākās? Kāds sākās, jā? Jo nav jau tiesas priekšā, kur uzliek roku. Nu, mums nav bībeles, kā uzlikt zvērēt, jā? Kas tev notiks? Nu, satversmes vars. Nu, bet, nu, nezvēru uz tās satversmes. Kāds vēl meklē satversmi arī? Kandidāti, jā. Bet jārēķinās ir ar to, ka visās ir piespēle, jā? Visās ir piespēle klāt, visās ir nu, kaut kas mazliet vairāk. Un, jo politiķiem jau ir ļoti viegli teikt, nu es netiku nevarēju, es tiku, bet man mazākums nevarēju. Ja? Mm-hmm. Politiķiem šī ziņā ir daudz vieglāk nekā jums, žurnālistiem, nekā skolotājiem, nekā profesoriem, jo tur tevi tas, tu esi šeit priekšā, nu tad pasaki, kāpēc tā. Ja? Mm-hmm. Un politikā tur vienkārši jāatšķirt, kā kādreiz teica, ir meli, lieli meli un ir statistika. Ja? Tā mēs varētu teikt, ir meli, lieli meli un ir programma. Ko jums soli politiķis? Jā, es kopumā gribētu arī turpinot to, gribētu teikt, ka tas ir atkarīgs no viena svarīga faktora. Ja? Vai politiķis, vai arī politiskā partija vai apvienība ir iepriekš darbojusies Eiropas parlamentā. Mm. Tā, ka mēs teicām, ka šīs vēlēšanas ir lielā mērā līderu vēlēšanas, tad šeit līderu vai līderu kompetencija ir ļoti būtiska, un vismaz runājot par tām partijām, kuru priekšgalā ir tie deputāti, kuri ir bijuši Eiropa parlamentā. Nu, tur tomēr nu, galīgās muļķības nav sarakstīts, jo tie cilvēki nu, tomēr drēbi pazīst. Ja? Es nerunāju par tiem, kas tur rosās kaut kur arī reitingo pašā apakšā. Nu, viņiem lielā mērā, viņi risina iekšpolitiskus jautājumus. Ja? Bet tur kaut arī grēko visi. Jā. Man liekas, debates arī ļoti labi parādījās šai ziņā, var teikt, kompliments arī debašu vadītājā, ja? Par to, ka ir parādīts, ka arī tādām nopietnām partijām ir varbūt ne jau nepatiesība, bet tāda puspatiesība, kur tas vēlētājs saprot vienu, a pēc tam var vienmēr paskaidrot un teikt, ne, nu mēs tik traki mēs nedomājam, tik tālu mēs nedomājam, tik tālu mēs nepieprasam. Bet kopumā es gribētu teikt, man tāds priekšstats, ka tām vadošām partijām, nu tomēr ir, nu tāda, ir zinām atbildība, ka viņi saprot, ka nu gluži galīgas muļķības rakstīt arī ne. Ne, nu vismaz neviens vairs nesolīja 500
eiro pensiju, kā saka, esot eiro parlamentā, un tādi ir tīs saprast, ka cilvēki ar vairs nav tik viegli uz mušpapīru noķerami, jo saprot, ka pensija ir Latvijā un medicīna ir Latvijā, ka Briselē pensija neviens nemaksās, ja, lai gan bija tādi, kas sola. Bet šeit ir vēl tikai viena piebilde, kas man pirmā brīdī samulsināja, kad viens ar ļoti lielu pieredzi eiro parlamenta deputāts teica, ka jābalso tieši par tiem, kas jau tur ir bijuši. Es gribētu teikt, jābalsoja gan par vieniem, gan arī par tiem jaunajiem, jo tas, tur, kas tur tos ilgos gadus ir bijis, arī tu kādreiz biji tas zaļais jaunais, kur ievēlēja. Ja? Vienīgi šeit varbūt vajadzētu, lai tas tandēms ievēlētais un partija, jo tomēr atcerēsimies vienu lietu vēlētājiem. Es pilnībā piekrītu, Eiropa parlamenta vēlēšanas ir cilvēka vēlēšanas, personības vēlēšanas, jo mēs pēkšņi ieraugam priekšā partiju, kur vispār Latvijā viņi kaut kur tur... pašā apakšā reitingos, jā, bet, kad ir šī sasaisti, jo nobalsojot par šo cilvēku, tu esi izteikts arī partijai atbalstu, jā, ka tām ir jābūt šai sasaistē, un ja tas tavs deputāts kaut ko Eiropā dara ne tā vai kādu, saukt pie atbildības šeit uz vietas, vietējais vēlētājs, to partiju, no kuras šis deputāts ir ievēlēts. Lai gan mēs zinām, Latvijā tekuļu un bēguļu jautājums politikā vēl ar vienu ir aktuāls, nomainīt partiju arī Eiropa parlamenta ietvaros, izrādījās Latvijas deputātiem nav problēma. 33,5% pirms 5 gadiem vēlētāju aktivitāte. Jūsu prognoze šajā reizē pavisam īsi? Nu, pašreiz man liekas ļoti grūti pateikt, īpaši ņemot vērā to, ka iepriekšējā balsošana ir par 3%, man liekas, zemāk nekā bija iepriekš. Varbūt tagad cilvēks sasparosies tieši vēlēšanu dienā, bet, manuprāt, Latvijas vēlētājiem ir jāatcerās viena skaidra likumsakarība. Jo mazāka vēlētāja līdzdalība, jo lielāka varbūtība, ka daži dīvainīši var tikt Eiropas parlamentā, ja, un atcerēsimies arī to, nu, kā te izskanēja skandāls ar Ždanoks kundzi, ja, un viņas saistībā ar, kā saka, to, kas ir uz austrumiem no Zilupas, ja, atcerēsimies, ka pēdējās vēlēšanās viņa tika ievēlēta ar mazākā 30 tūkstoši vēlētāju balsību. Tieši tāpēc, ka bija 33%. Par to ir jāatcer, jo lielāka līdzdalība, jo lielāka varbūtība, ka tādi, nu, var teikt, nopietnāki politiskie spēki tiek Eiropas parlamentā. Un es vienmēr atkārtoju, ko es visiem saku, neaizējot uz vēlēšanām, jūs tik un tā esat piedalījies, jo jūs esat atļāvis kaimiņam izdarīt izvēli jūsu vietā. Jā, un slieksni pazemināt. Un slieksni, tātad, tu arī nedarot, man vienmēr, es zinu, cilvēki saka, es pa viņiem nebalsoju, es vispār negāju, es saku, nu tad tu atļauj, ka lai kaimiņš to izdara, un līdz ar to tu esi līdz atbildīgs par to, kas ir noticis. Un varbūt šodien arī to vajadzētu atcerēties Latvijas vēlētājiem. Lūkosim. Paldies arī par šo plašāko analīzi. Lūkosim, kas tad tiks ievēlēts, un tad arī noteikti runāsim vēlreiz plašāk. Paldies par sarunu. Paldies jums.